Hetrika prognožu spēles, jaunais jautājums. Latvija spēlēs Eiropas čempionāta kvalifikācijas turnīrā futbolā pret Maķedoniju. Spēle beigsies neizšķirti, vai kura komanda uzvarēs? To jūs varat minēt mūsu Hetrika sociālajos kontos, tīklos un murdos. Laimīgākais varētu saņemt šo, ko es stāstu. Saņems sinotipu, cepure, Hetrika autogrāfs un tam visam pa virsu kambalas paraksts.